Ugunsgrēks divu stāvu dzīvojamā mājā izcēlās agri no rīta. To pirmā pamanījusi mājas otrā stāva iedzīvotāja Svetlana. Pēc 4 no rīta vēl gultā esot pamanīju, ka ārā ir pārāk gaišs. Kad piegāju pie loga, tad pamanīju, ka kaimiņiem verandā kaut kas deg. Pamodināju vīru un izskrēju daudzīt pie logiem kaimiņiem. Pamodināju kaimiņus un vēlāk aizskrēju uz dzīvokli glābt vismaz dokumentus. No mājas piebūves nekas pāri nav palicis. Daudz bērnu ģimene, kuru pamodināja kaimiņiene, priecīga, ka varēja izglābties, jo piebūvē, kas dega, bija ieejas durvis. Mūžu skačil pabiežāl tam dzicīja. Vīrs pielaca kājās, pamodināja bērnus citās istabās, atvēra durvis, bet uguns viņam iesitās sejā. Sapratām, ka jāglābis caur otru ieju. Tajā brīdī drēbes mugurā bija tikai mazākajiem bērniem. Palīgā steidzās arī kaimiņiene no blakus mājas. Izskrēja kaili, nācu palīgā un iedevu drēbes, centos mazināt šoka stāvokli. Daudz bērnu ģimenes mama stāsta, par laimi šo nelaimi nenācās piedzīvot visiem bērniem. Dzīvokli liesmas vispirms izplatījās vecāko bērnu istabā, kuri šonakt palika izglītības iestādes kopmītnēs. Gazes baloni atradās abu dzīvokļu attālākajos stūros, un tos paspēja iznest ugunsdzēsēji. Notikuma lokalizācija notika nedaudz vairāk kā 3 stundu laikā uz 8.17. Ugunsgrēks tika lokalizēts. Blakus bija arī saimniecības ēkas, bet īpaši apdraudētas viņas nebija, jo arī ugunsdzēsēja operatīva rīcība ļāva ierobežot tikai mājas platībā. Degšanas platība kopumā sasniedza 125 kvadrātmetrus. Dzēsēšanas darbi pilnībā tika pabeigti tikai pusdienas laiku. Pagaidām cietuši apmetušies pie radiem un draugiem. Sociālajā dienestā griezusies bija pagaidām viena ģimene, daudz bērnu ģimene, kurā ir 5 bērni. Viņi dzīvoja šīs mājas pirmajā it kā stāvā, tā ka uzrakstījuši iesniegumu. Mēs tā ka viņiem nodrošināsim krīzes pabalstu, tas ir vienas minimālās valstī noteiktās algas apmērā. Rītā tiks atnests no ugunsdzēsības akts par notikušo ugunsgrēku. Un tā, ka viss tas notiksies, būs sarakstīts lēmums un izmaksāta viņiem kontā šī summa. Kā norāda sociālā dienesta darbiniece, pašvaldībai ir iespēja izmitināt nelaimē cietušos, un viena no ģimenēm jau vērsās ar lūgumu pēc patvēruma. Jevgeņis Klimanovičs, LRT+, sadarbībā ar RTV.